Nu, ko, mīļie draugi, mēs tad turpmāko pusotru stundu veltīsim šīs dienas pirmajai tēmai, kas ir tēma par mūsu samazgojumiem vai nosvēpumiem un svētībām tajās paudzēs, no kuriem mēs nākam. Un es domāju, ka mēs apmēram vienu stundu varētu līdz kādiem bez 20:11 būt šī lekcija, ko es jums varētu pastāstīt. Un tad mēs uz atvakušo pusstundu sadalītos grupās un būtu viena lieta, ko jūs varētu paši pārunāt. Kā jau jūs atceraties, vispār lielākā daļa no jums, ka vakar mācītājs Indūs Paičs runāja par dažādiem ģimenes modeļiem, kurus mēs atrodam Bībeles tekstā. Šie modeļi nebūtu nav tādi monolīti un ka būtu kāds viens tāds noteikts modelis, tie ir dažādi. Un mēs arī runājām par to, ka viņi ļoti lielā mērā ir tās realitātes iespaidot, tā laikmeta, tās dzīves, to vajadzību iespaidot, kuros šie cilvēki, visi par kuriem Bībele runā, dzīvoja. Varbūt atšķirībā no vakardienas es jūs nekādā veidā neprovocēšu, varbūt arī neatklāšu nekādas jaunas kontinentus, bet mēs runāsim par to, ka tāda paša modeļa un tāda paša samazgojuma un tādas pašas problemātikas ģimenes un valdības sistēmā, kādas mēs redzam Bībelē, mēs varam redzēt arī savās dzīvēs un arī pie tiem cilvēkiem, no kuriem mēs esam radušies un tiem, ar kuriem mēs esam saistīti, kā vienā ģimenes sistēmā. Mēs runāsim par to, ka šīs arī destruktīvās lietas, bet arī svētības, bet arī labās lietas ir ieraugāmas ne tikai Bībeles tekstā, bet arī mūsu pašu dzīvē. Un tajā nozīmē, es domāju, ka man ir prots atsīt, kas būs pēcpusdiena, ko jums Kaspars stāstīs, bet tas, ko es gribu pastāstīt, ir, ka tas ir viens tāds solis arī jau pretī tam, kā ir jābūt. Un vai mēs varētu spēt šo soli pretī tam, kā ir jābūt, mums ir jāsaprot, ka vispirms mums ir jāskatās atpakaļ. Mums ir jāatcerās pagātne. Mums ir jāpievēršās aizgājušiem laikiem, kas varbūt ir aizgājuši kalendārā, bet nekādā gadījumā nav aizgājuši mūsu dzīvēs. Jo, kā kāds teica, tas, kurš neatcerās pagātni, tas to turpina. Tas, kurš neapzinās savas pagātnes, samazglojumus un nosvēpumus un neiet viņus atklāt un apzināties un likt Dievu rokās, tas viņus vienkārši automātiski pārnes uz nākamajām paudzēm, pats nemaz to neapzinoties. Bet tā viena lieta, ar ko es gribu sākt, ir, ka neskatoties uz visām briesmām un šausmām, neskatoties uz visiem bieži vien destruktīvajiem modeļiem, ko, es domāju, katrs cilvēks var redzēt savā dzimtās pie saviem priekšgājējiem, kā mēs jau to vēlāk arī runāsim, šie modeļi ir tiešām ne ar ko viņi nav labāk vai savādāk, kā tie, kurus mēs vakar jau pieminējām. Neskatoties uz to visu, mums ir jāapzinās vienu lietu. Un tas ir tas, ko es arī tā kā gribu vēlēt, lai mēs ļoti tā pievēršam tam uzmanību, jo mums ir nepieciešams šis līdzsvars, ka neskatoties uz to, ka šī pasaule ir nepilnīga, un tā ir grēcīga, un tā ir pakļauti visdažādākajiem ārējiem un iekšējiem, bieži vien destruktīviem impulsiem, mums ir jāatcerās, ka iesākumā mēs esam radušies no lielas svētības.
Un tas ir tas, ko mēs redzam, tas ir tas, ar ko sākās arī Bībele. Apradīšanas stāsts. Tad, kad pirmajā radīšanas stāstā tiek vēstīts, ka Dievs sešās dienās rada pasauli, un sestajā dienā cilvēku pēc savu tēvu un līdzības vīrieti un sievieti, tad mēs lasām, ka viņš tos svētīja. Un tas ir pirmais. Tas ir pašos pamatos. Viņš viņus svētīja, viņiem ir jābūt radošiem, auglīgiem, jāvairojās. Un tajā stāstā mēs lasām, ka tad, kad tas ir izdarīts un Dievs ir aplūkojis savu darbu, viņš pirms mitējās no savu darbu, viņš teica, tas viss ir ļoti labi. Un ir pilnīgi skaidrs, ka šis stāsts jau nav kāds zinātnisks pasaules rašanās izskaidrojums. Tas ir stāsts, kurš mums grib pateikt, ko šī pasaule nozīmē, ko cilvēks nozīmē. Šī stāsta lielā vēsts ir, ka pasaules un viss esības sākumā atrodas liela svētība, liels Dieva jāvārds cilvēkam. Un kā raksta domātājs Andrew Coens, ka dzīve savā būtībā ir laba. Šīs esības rašanās ir bijis viens vienīgs pozitīvs jā. Kad kaut kas radās no nekā, kad radāmies katrs mēs, kad radās mūsu bērni, kad radās mūsu dzīve, tas viss ir bijis kaut kas neapveram pozitīvs, absolūtas labestības izpausme. Tāpēc savos pamatos savā fundamentā dzīve ir laba. Tas gan nenozīmē, ka viss, kas tajā notiek, ir labs. Daudz lietas ir traģisks, sāpīgs, bezjēdzīgs un ļaunas, taču pats process no brīža, kad tas viss sākās līdz pat šim mirklim, ir labs. Un šis labais mums ir jāatcerās. Šis labais mums ir jāsajūt. Šis labais ir kā tāds pazemes gruntsūdens, kas kaut kur ir zem mūsu kājām, zem tās zemes, pa kuru mēs staigājam, tās dzīves dziļumos, kur mēs dzīvojam, ka tas process ir labs, jo tā pamatā ir kāda pārplūstoša labestība, kuru mūsu ierobežotajam un bieži vien patiešām samaitātajam prātam ir neiespējami aptvert. Radīšanas stāsts mums saka, ka tas, ko Dievs rada, ir kaut kas ļoti labs un vēl nekas netraucē šai pasaulē tādai būt. Vēl. Un, kad mēs lasām otro radīšanas stāstu pirmā mūsu grāmatas otrajā nodaļā, tad tur ir mazliet cits stāsts, ka proti pirmais cilvēks tiek veidots no zemes, kā vīrietis, un tas notiek pirms vēl ir augi, dzīvnieki vai kāda cita sieviete. Dievs iepūš cilvēkā caur nāsīm pats savu dzīvības elpu, un tikai tad veido ēdens dārs, dzīvības koku un vabu un ļaunu atzīšanas koku tā vidū, kas Ādamam ir jāuztur un jākopja. Un tas ir tas uzdevums, ka viņš var ēst no visiem šī dārza kokiem, bet ne tikai no atziņas koki. Jo Dievs saka, ka tikko tiks ēst no šī koka, tā Ādams mirs. Un beigās Dievs izveido no zemes dzīvniekus un veda viņus pie Ādama, jo ir konstatēts, ka no vabu cilvēkam būtu viena. Atceramies, vakar mēs par to runājam. Ādams dod viņiem vārdus, meklē viņu būtību, kas viņa tāda ir, kas ir tas, kas nostājas viņu priekšā, taču joprojām paliek viens. Viņš neatrod sev partneri. Neviens no dzīvniekiem, neviens no radības vēl nespēja tāds būt. Un tad Dievs liek Ādamam iegrimt dziļā miegā, izņem no viņa ribu un izveido no tā sievieti, un kad Ādams pamostās, tad tas ir tas, ko viņš ierauga, kad nu, priekšā ir īsts partners. Un viss ir ļoti labi. Viņš saka, vienkārši labāk nevar vairs būt. Un šis stāsts arī mums atklāja, ka tur ir svētība. Tajā sākumā ir milzīga svētība. Un tikai pēc tam nāk tas stāsts, kurš stāsta par nepilnību, par kļūdu. Kā mēs zinām, čūska pierunā jau pagaršot no atziņas koka vai tā kļūta gudra. Pat varētu izlēmt, kas ir labs un kas ļauns. Ieva to dara, pierunā arī Ādamu piebiedroties ēst. Tad piepieši viņa atskārst, ka ir kājuli, sāk kaunēties un slēpties un sāk, ka tad, kad Dievs viņus ir atradis novelt vainu viens uz otru, mirt viņa nemirst gan,
bet viņiem ir jāpamet paradīzes dārs un sākās dzīve. Sākās tā dzīve, ko mēs katrs arī pazīstam no savējās, un mēs zinām, ka kāda diena viņi, un arī mēs mirsim. Un arī šis stāsts nav kāds vēsturisks izklāsts, bet tas ir viens stāsts, kas skaidro un atklāja tās esības, kurā mēs dzīvojam, nosacījumus un fenomenus. Tas atklāja šo procesu. Tie nerunā par to, kā viss sākās, bet gan par to, kā tas nākas, ka ir tā noticis, ka šī lielā svētība noslēdzas ar lielu nelaimi, ar lielu vāstu. Ko tas nozīmē mums un ko tas nozīmē mūsu apkārtējiem, kādas ir sekas, mūsu pēcnācējiem, kāda iespēja šis vāsts uz mums atstāja. Un mēs zinām, ka sekas tam, kas notiek, kas notika, par ko stāsts šis stāsts, sekas tam jau nākamajā paudzē ir Kaina paveiktā brāļa svepkavība. Pēc tam mēs lasām par Bābeles torņa celšanu, ar kā palīdzību cilvēku vēlas iegūt sev vārdu. Beigās mēs nonākam pie tiem stāstiem, kas stāsta mums par vispārēju vardarbības un ļaunuma eskalāciju. Tā vardarbības spirāla aiziet vienkārši nekontrolējam, un tas noved pie tā, ka Dievam paliek žēl, ka viņš ir cilvēku radījis, un tad viņš vēlas zemi kopā ar cilvēkiem un dzīvniekiem iznīcināt, un tikai viens Noā atrod šo žēlstību viņa acīs, un tad viņš, Noā un ģimene un katrs no viens, katra dzīvnieka veida, viens pāris šos grēku plūdus pārdzīvo, un tad Dievs atjauno lielo svētību. Tad tā svētība atgriežas, viņš apņemas vairs neiznīcināt zemi. Un arī šie visi stāsti, tie nav nedz kaut kā vēsturiski, nedz zinātniski patiesi, bet viņi ir patiesi daudz dziļākā līmenī, daudz lielākā līmenī. Šie stāsti atklāja, ka cilvēks ir tāda būtne, kas grib zināt to, ko viņam vēl nevajadzētu zināt. Cilvēks ir greissirdīgs, viņš ir negausis, viņš ir skaudīgs, viņš ir vērsts uz vardarbību. Un to viss šie stāsts stāst, bet nevienu brīdi šajos stāstos un beigās arī visā Bībelē mēs nepazaudējam šo lielās svētības līniju, kas atrodas viss sākumā un viss pamatā un ko Dievs nemirklu neaizmirst. Un tāpēc arī turpmākās Bībeles lapus līdz pat tās pēdējai nodaļai veistī par tādu Dievu, kurš vēlas savu tēvu un līdzību cilvēkā atbrīvot no viņu pašu radītajiem samazgojumiem, lai viņā varētu spīdēt šī sākotnējā svētība. Un tāpēc Bībele ir stāsts un grāmata, un tā ir par nepārtrauktu pārvērtību, par nepārtrauktu transformāciju. Ja mēs gribam, lai mūsu dzīvē kaut kas ietu labāk, mums ir jāmainās, mums ir jāpārvēršās. Jo, kā es jau teicu, viss, kas netiek pārvērsts un transformēts, mēs nemainīgā veidā apzināt vai neapzināt nododam tālāk. Un tas ir tas, ko mēs apzināmies, ka sākumā viss bija ļoti labi, un arī beigās viss būs ļoti labs. Mēs lasam atklāsums grāmatā, ka Dievs nosvalcīs visas asaras no viņu acīm, nāves vairs nebūs, nec bēdu, nec vaimanu, nec sāpju vairs nebūs, jo viss bijušais ir pagājis. Bet kā reiz taisni tagad, mēs esam tur, kur viss nav labi. Un kādreiz liekas, ka pat ļoti nav labi, bet mums ir jāzina, ka šis atbrīvošanas ceļš, šis atbrīvošanas stāsts ir sen jau kā sācies. Un šie mūsu dzīves samazgojumi un sapiņķirējumi tiek atraisīti. Un tie pirmie, kas mums būtu jāapzinās, un tam mēs veltīsim šo te laiku, mēs mēģināsim ieskatīties tajos samazgojumos, kas nāk no iepriekšējām paudzēm. Jo arī tie pārklājas pāri mūsu patiesai būtībai, tai svētībai, kas ir mūsu būtība, kas vēlas cauri mums mirdzēt. Un tāpēc arī Bībele ļoti skaidru nepārprotam runā, tikpat skaidri kā par to svētību, kas ir viss esības sākumā, viņi runā arī par šo
lūzumu, par cilvēku novēršanos no savu sākotnējā svētības avota. Viņi runā par šķiršanos no Dieva, par pievēršanos citiem dieviem, par vardarbību, par atsvešināšanos, par nemīlestības pieredzi, par šiem milzīgiem, neizsakāmajiem sapiņķerējumiem. Un es domāju, šie astoņi vai cik deviņi modeļi, par kuriem mēs vakar runājām, viņi katrs patiesībā ir samazglojums. Tur ir, tas ir kaut kāds samazglojums spoguls. Un par to runā Bībele, tikpat skaidri. Vienā brīdī, un tas ir viens veids, kā mēs mēģinām šo cilvēcisko ļaunumu, šo samazgojumu kaut kā atpiņķerēt, ir desmit baušļi. Un mēs redzam, ka abos tekstos, kur šie bauši tiek pasludināti, kas ir 2. Mūzes 20 un 5. Mūzes 5, tajos ir skaidri aizliegts pievūgt augs. Tur tiek teikts, ka mums ir aizliegts taisīt sev tēvs un atveids no tā, kas ir debesīs, vai no tā, kas ir uz zemes vai apakšā un ūdenī apakš zemes, un mēs nerīkstam zemoties un kalpotiem. Un pie tam ir teikts tā, ka ja mēs kalpojam šiem elkiem, tad tas nes vāstu uz trim vai četrām paudzēm, bet ja mēs atsakāmies kalpot elkiem un pievēršamies Dievam, tad tas nes svētību līdz tūkstošajai paudzei. Un runa ir par to, ka šie auki mūsu laikmetā un mūsu dienās nebūtu nozīme, nenozīmē kaut kādas statujas vai kaut kādas tēls. Bet ka vispirms tas ir stāsts par to, ka novēršanās no Dieva, novēršanās no šīs svētības, no šīs sākotnējās ieceres, atstājas sekas uz nākamajām paudzēm. Tas ir pirmkārt. Tas atstājas sekas, un tajā pat laikā mums ir jāsaprot, ka tieši tāds pašs sekas atstāja pievēršanās svētībai. Un tas ir tas pirmais, varbūt tāda ļoti svarīgā tēze, kas mums ir jāsaprot, ka vai cik var būt mūsu dzīvēs un mūsu pagātnē būtu kādi samazgojumi un sapiņķerējumi, šīs svētības vienmēr ir vairāk. Tā svētība vienmēr ir vairāk. Jo šajā izpratnē novēršanās no Dieva ir novēršanās no tā, kas palīdz mums tapt par labākiem cilvēkiem. Tā ir novēršanās no tā, kas palīdz mūsu attiecību kvalitāti uzlabot. Grēks šajā izpratnē ir novēršanās no radošā, dzīvā, dzīvību dodošā Dieva, un ka es konstruēju pats savu Dievu tēvu. Tas tāpat kā vakar jau pieminētajā zelta teļā, ko konstruēja izraeliešu, kamēr Mūzes bija augšā Sinai kalnā. Mīlēt patieso Dievu nozīmē ievērot baušus, to, ko, kas tiek teikts katrā valvību ceremonijā, mīlēt viens otru, kā Kristus jūs ir mīlējis. Tas nozīmē mīlēt kopt cieņpilnas un mīlestības piesātināts attiecības vienam pret otru. Mīlēt Dievu nozīmē mīlēt cilvēku, dzīvot labās attiecībās. Taču, vai kā mēs to vēlētos un kā mēs to censtos darīt, tā realitāte ir, ka mēs bieži to, ko paši konstruējam un to, ko paši neapzināti nododam tālāk, mēs absolutizējam, un tas mums šķiet kaut kas ļoti svarīgs. Un tāpēc tāda viena tēma, kurai es tagad gribētu pievērsties, un man liekas, mēs vienā arī vakar sarunā par teoloģiju esam par to runājuši, par šiem elkiem, par šiem eņģeļiem un dēmoniem, par šo valodu, par šiem vārdiem, kā tas tiek stāstīts Bībelē. Un īpaši bīstam ir tad, kad tas, ko cilvēks konstruē, tas, kas viņam liekas, kas viņš ir, tas, kas viņam liekas, kas ir Dievs, tas, kas viņam liekas, kas ir valvība, vai tas, kas viņam liekas, kas ir ģimene, ka tas tiek absolutizēts kādas institūcijas vārdā vai veidā, un bieži vien arī pats Dievs šādā veidā kļūst par auku. Tas vienmēr notiek tad, kad Dievs sāk izmantot kādās
piemēram, politiskās vai ideoloģiskās vai nacionālās vai reliģiskās interesēs. Man liekas ļoti interesants tāds skatījums, ko varbūt jau jūs daži noteikti esiet dzirdējuši, bet ir šis teologs Walters Vinks, kurš runā par tādu interesantu lietu, ka katrai sistēmai, vai tā būtu ģimene, vai laulība, vai sabiedris kopība, vai draudz, vai pat valsts iekārta, ir savs gars. Piemēram, jaunā derībā runā par to, ka katrai draudzei ir savs eņģels. Un tā ir tā ideja par to, ka katrai ārējai institūcijai eksistē kāds iekšējs gars, kā iekšēja kultūra, kā iekšēja jēga. Un tāpēc jaunās derības izpratnē eņģeļi nav viskādas personificētas būtnes, bet gan šajā ziņā, kā to saka Atklāsums grāmata, šo draudžu garīgums, šo draudžu, šo sistēmu, šo institūciju garīgums. Un mēs labi zinām, ka katrai draudzei tāds ir. Un katrai sistēmai tāds ir. Ja tu, piemēram, ienāc slimnīcā, tad tu uzreiz jūti, ka tur ir tas slimnīcas gars. Tev nav ne mazāko šaubu, ka tas ir. Tu nevar viņu sajaukt, piemēram, ar valsts ieņēmumu dienestu garu. Tas ir pilnīgi kaut kas cits. Un tajā pat laikā, ja tu nonāc, piemēram, kādā katoļu baznīcā, ieejot dievnamā, tas uzreiz ir jūtams. Tev nav jādzird, tev nav nekas jāpierāda, tu uzreiz jūti šo garu. Tu ienāc Luter draudzē, tu jūti, te ir tas Luter draudzes gars. Un tas ir kaut kas, kas veidojās daudzu paudžu garumā. Tas ir kaut kas, kas arī nepazūd vienas paudzes laikā. Tas ir pāri paudzēm ejoša parādība. Un runa ir par to, ka šis gars vai šis eņģels, šis neturamais un neredzamais, ir kaut kas, kas atrodas tās sistēmas kodolā, tāpat arī ģimenes sistēmas kodolā. Katrā dzimtā, varētu teikt, ir kāds tāds gars, garīgums. Un ja mēs kaut ko gribam mainīt, tad mums ir vispirms jāizrokās līdz tam garam, līdz tam eņģelim. Jo vai ko mēs mainīt ārpusē, ja mēs kaut kādā veidā netiksim pie šī gara un eņģeļa, tad tas neko nemainīs. Tu var mainīt ārpusē visu kaut kādas lietas, bet iekšēji nekas nemainīsies. Un teologs Walters Vinks runā, ka šis eņģels, tātad ģimenes un laulības institūcija arī ir tāds gars un eņģels. Viņš var būt vesels un stiprs un kalpot attiecību uzlabošanai un uzplaukumam un nākotnei, bet tas eņģels var arī būt kritušais eņģels, kļūst par elku. Un viņš ir izplatīt iznīcinošs un destruktīvs spēks. Katrā ģimenē, katrā dzimtā, katrā šajā sistēmā mēs atrodam centrā šo garu, šo eņģelu. Un mums ir jāsaprot, ka mēs zinām, ka ģimene un valvība tas ir kaut kas labs. Bet tās arī ir sistēmas. Tās arī ir institūcijas. Tāpat arī daudz citas sistēmas un institūcijas, kuras mēs pazīstam. Mums būtu jāuzmanās šīs sistēmas un institūcijas vērtēt tikai no tā, kas ir tas ārējais. Man patīk, ka šis teologs Walters Vinks, viņš runā par to, ka mums ir jāmīl visas sistēmas un visas institūcijas, jo mums ir jāmīl kritiski. Mums ir jāmīl kritiski, jo šis gars un eņģels var kalpot kaut kam ļoti labam šajā sistēmā, un ja viņš ir novērsies no sava aicinājuma, viņš var kalpot destrukcijai. Un tas, kādā veidā tā izmaiņa notiek, ir, ka ja šī sistēma kalpo pats sev, ka viņa kalpo izdzīvošanai, vai viņa varētu tikai pastāvēt, tad viņa ir novērsusies no sava iekšējā aicinājuma. Bet ja viņa kalpo cilvēkam, ja viņa kalpo cilvēka labumam, ja viņa kalpo tam, vai cilvēks kļūtu nobriedušāks, pieaugušāks, mīlošāks, lielāks, tad šī sistēma darbojas pēc Dieva aicinājuma. Un tā ir tāda ļoti interesanta doma šim teologam Walteram Vinkam, un es to varētu arī izteikt pavisam tā triviāli, proti, ja viens benzīna tanks darbojas tikai ar to motivāciju, ka viņš grib nopelnīt naudu, pēc iespējas vairāk naudu.
Tad, protams, no šīs motivācijas izriet tas, ka būtu ērti šad un tad varbūt piešpricēt tur benzīnam bišķīt ūdentiņu vai tā kā vairāk varētu pārdot par to pašu cenu. Un ja tu gribi tikai nopelnīt, tad patiesībā tu esi zaudējis šo savu dievišķo aicinājumu, kāpēc viens benzīntanks ir benzīntanks. Jo benzīntanka dievišķais aicinājums ir palīdzēt cilvēkiem braukt. Dot cilvēkiem iespēju braukt netraucēt uz priekšu un nevis tikai līdz pirmajam servisam, kad pēc tam ir jāmaina benzīnbāka. Katrai sistēmā ir šis dievišķais aicinājums un tieši tāpat arī šās dievišķais aicinājums ir laulībai un ģimenei, kāda sākotnējā iecera. Un manuprāt, mēs, protams, nerunāsim šeit par benzīntankiem, bet manuprāt, ka šī nometne un šī tēma ir tāds atbalsts un palīdzība arī laulības un ģimenes institūciju kritušajiem eņģeļiem palīdzēt saprast, kā celties un sekot savam aicinājumam. Jo arī laulības un ģimenes eņģeļus var ieciklēties šajā institūcijā kā tādā absolutizētā elkā, bet tā, tas aicinājums ir kļūt par to, ka šī institūcija palīdz veidoties attiecībām. Ka primāri ir nevis šī institūcija, bet primārs ir šīs attiecības. Un tieši tāpēc sistēmas mums ir nevis kaut kā jāizturās pret viņām vienaldzīgi vai jāienīst, bet viņas ir jāmīl, tikai ne akli, bet kritiski. Jo arī sistēmas, arī ģimene un valvība ir vienmēr aicināti atgriezties atpakaļ pie tās savas patiesās un sākotnējās sejas. Un tāpēc, kad mēs runājam par elkiem, tad mēs nerunājam par statujām, par kādām reālām bildēm. Par šiem kolektīvajiem dieviem, par šiem elkiem var kļūt jebkas, kas nav dievs. Par šiem kolektīvajiem dieviem, par šiem elkiem var kļūt arī dažādi ģimenes modeļi. Sistēmas, kopības, ģimenes, individu var iekļūt šo dievību elkos. Un tāpēc mums ir jāmēģina atmaskot arī savā dzīvē un savās iepriekšējās paudzēs šie elki, šīs dievības, kam mēs neapzināti bieži vien kalpojam un kam kalpojuši ir iepriekšējie cilvēki pirms mums, vai šie elki, vai šīs domāšanas, vai šie uztveres veidi nevarētu mūs vairs par mums valdīt vai par mums dominēt. Nu, piemēram, par šādiem dieviem, kas var kļūt? Nu, bieži vien tās ir tādas ar iekšējas balss. Piemēram, ka mēs sajūtam, ka mums ir jāieņem noteikti profesiju. Vai ka mums ir jābūt čakviem un jāstrādā. Vai mēs nedrīkstam nekādā gadījumā šķirties. Vai ka mums ir vienmēr, nu nevienmēr, bet mums ir agri jāprecās, piemēram. Tas ir tāds iekšējs veistījums, iekšējs augs, iekšēja dievība, kas mums to pieprasa. Vai ka mums ir obligāti jādzemdē bērni. Vai ka mums ir obligāti jāpabeidz tādas un tādas mācību iestādes. Vai ka mums ir obligāti jāpieder pie noteiktas rases vai pie noteiktas kārtas vai kaut kā citādi. Un piemēram, es iedomājos, ka spilgts piemērs, kur mēs redzam šādu elku apsēstu ģimeni, ir droši vien jums labi pazīstamais seriāls Smalkais stils. Jūs zinat, ne tagad tieši ir iet pirmās sērijas sākušās atkal. Atcerieties Hiacinta burkā, ne? Stabili apsēst, reāli apsēst, ar savu augdzimušo izcelsmu. Nu, tur varbūt var atrast kaut kādu, ka viņai tur kaut kas ir augstdzimis, bet viņi ir apsēsti ar to. Tas ir viņas elks, tas ir viņas kolektīva, viss ir pakļautam. Ieskaitot draudz, vikāru un viss pārējos, kas tur, tas ir vienkārši viņa paņēmus, viņas visus aiz apkakls. Un tas ir kāds dēmons, kam ir pakļauts visas lietas Un tas neko nemainīs, ja, piemēram, viņa apņemsies turpmāk vairs
nedzert no tās servīzes vai kaut kādas vietiņas pamainīt vai kā, bet tas tā kā nāk no viņas iekšpuses un tur kaut kas mainīties var tikai tad, kad viņa to apzinās un viņa to saprot. Jā, tas, ko mēs redzam šajā seriālā, tā ir viena tāda ļoti neveselīga un destruktīva ģimenes sistēma. Un tas ir labs piemērs, lai mēs saprast, par ko ir runa. Jo tas, kas viņa patiešām ir, to mēs neredzam, to mēs nezinām. Jo virsū ir šis tem elks, virsū ir šis samazgojums, šis sapiņķerējums. Un šis sapiņķerējums iet pāri paudzēm. Un par to runā vecā derība. Šajā sakām vārdā, ka tēvi ēda skābas vīnogas, bet dēliem notrūz zobi. Un tas ir tas lielais jautājums. Kā tad mēs varam izvairīties no tā, ka tēvi kaut ko ēda vai vecāki mūsu, jo Bībelē vai tur, kur ir runāts par tēviem, mums vienmēr jāsaprot, ka tas ir šis patriarchālais izteiksmes veids, un tur vienmēr runa ir par vecākiem. Tad vecāki kaut ko darīja, kaut kā rīkojās, bet mums notrūz zobi, lai arī mēs it kā neesam to ēduši. Un mēs redzam, ka Bībelē visu laiku iet caur šī līnija, ka pravieši runā, ka šis vāsts, šī te pārmantojumība, viņa tiks atcelta. Tad, kad tiek runāts par jauno derību, tad, kad tiek runāts par to, ka nāks Mesija, tad, kad tiek runāts par to, ka tiks dot bauslība, kas būs rakstīta cilvēku sirdīs, ne tikai uz akmens plāksnēm, kad tiek runāts par to, ka cilvēku vainas tiks piedots un grēka vairs netiks pieminēt, tad tur iekšā ir arī pilnīgi skaidrs šis vēstījums, ka tas saistās ar izlīdzināšanos ar iepriekšējām paudzēm. Vai mēs varētu iet uz priekšu, vai mēs varētu saprast, kā tad tuvoties tam, kā ir jābūt, mums ir jāsaprot, kas ar mums nav kārtībā līdz šim. Tas ir tā kā lielveikavā, ka tu esi kaut kur apmaldījies kādā otrajā stāvā, tad vai tu varētu saprast, kā no šejienes tikt laukā, kā tikt uz priekšu, tev ir jāiziet informācijas plāksnē un jāsaprot, kur tu esi. Jāsaprot, pa kādu ceļu tu esi šeit nācis un vai tu iesi pa to pašu atpakaļ vai kaut kā savādā. Un tas iet cauri visai vecajai derībai, ka šī jaunā derība, šī jaunā sirds, cilvēka sirds pārveida, šis iekšējais likums, kas balstās iekšējā izjūtā par attiecībām, nevis par ārējiem noteikumiem. Tur visur, kur mēs lasam par to, ka rēķina ar pagātni, tiks piedoti šie pagātnes grēki, šie senču grēki, tur visur ir tā līnija, ka bērni vairs nenesīs vecāku vainu, ka bērni vairs nenesīs iepriekšējo paudžu vainu. Un tā kā pie daudzām lietām arī šis nenotiek automātiski, tas nenotiek uzreiz, tas nenotiek kaut kā tā bez mūsu līdzdaļas, bet tas ir viens sāpīgs pasākums. Šī paudžu samezgojumu atpiņķerēšana ir ļoti grūta un sāpīga lieta. Bet tā ir būtiska nepieciešama, jo bez viņas mēs nekur nevaram iet uz priekšu. Ja mēs nedaram to, tad visas mūsu runas par to, kā ir jābūt un par to, kā būs un uz ko mēs ceram un kāda būs Dieva valstība, tās visas runas. Man ir jāsāk ar sevi, man ir jāsāk atpiņķerēt tas, kas traucē man būt tam, kas es esmu. Jo tie nosvāņojumi, kas nāk no iepriekšējām paudzēm, tie bieži man rada ilūziju par to, kāds es esmu. Tas ir tieši tāpat, tiksim, šī tēma mazliet tā kā papildīm arī pagājušās vasaras tēma preniagram. Jo te ir runa par to, kad ir kaut kas uzvāņojies. Tu neesi pie tā vainīgs, tu neesi par to tādā nozīmē atbildīgs, ka tu būtu to darījis. Bet tad, kad tu paskaties spogulī, tu redzi, ka tam cilvēkam, kas tur tev raugās pretī, kaut kas nav īsti kārtībā. Viņam kaut kas nav. Varbūt viņam pa daudz kaut kas ir, es nezinu. Tu neesi pie tā vainīgs, bet tas, kas tev ir jādara, tev ir jāuzņemās par to atbildību. Un tāpēc daļa pie dziedināšanas un pie pestīšanas arī pieder tas, ka mēs uzņemamies atbildību par to, kādi mēs kā cilvēki esam. Kā kāds ir sacījis, ka
Katram cilvēkam vismaz 40 gadiem ir jāuzņemās pilna atbildība par to cilvēku, ko tas redz spogulī. Tev ir jāapzinās tas, kas tev ir tādu veidojis, un arī jānoliek šajā pārvērtību ceļā. Un to, kā tas praktiski var notikt vismaz viens no tādiem veidiem, es arī mazliet vēlāk pastāstīšu. Jo tad, kad tu esi šo paudžu mantoju un apzinājies, tad tev vairs nav iespējams nevienu vainot. Kad tu esi iemīlējis savus iepriekšējās paudzes, tādā nozīmē, ka tu esi viņas nevis attaisnojis, bet tu esi sapratis to realitāti, kādā viņi ir dzīvojuši, un ka šī realitāte nekādā veidā nav sliktāka par tevējo un arī nav labāka par tevējo, tu vairs nevar vainot nevienu. Ka vecāki ir bijuši tādi vai vecvecāki, un ja viņi tādi nebūtu bijuši, tad tu būtu savādāks. Tu vienkārši uzņemies atbildību un neesi vairs upurs. Un tāpēc Dieva valstības viena no zīmēm, šī jaunā laikmeta viena no zīmēm, šī jaunā sabiedrības, uz kuru pasauli virzās pretī Dieva valstībai, viena no zīmēm ir šī izlīdzināšanās paudžu starpā. Jo nevelti vecā derība, tas ir ļoti interesanti, ka vecā derība tieši noslēdzas, viņas pēdējie teikumi runā par to, ka nāks pravietis, vēstnesis, kurš vērsīs vecāku sirdis pie bērniem un bērnu sirdis pie vecākiem. Tur būs kāda izlīdzināšanās, un tas nevis kaut kad būs automātiski, kā es teicu, bet vai tas tā notikt, mums ir katram jāsāk ar sevi, un šis ceļš jāsāk iet. Jēzus ir tas, kas šo izlīdzināšanos iemieso. Tad, kad eņģēls Gabriels pasludina Cakarijam Jāņa Kristītāja piedzimšanu, tad viņš tieši šo pēdējo teikumu vecā derība atsaucās un saka, ka Jānis Kristītājs staigās Elijas garā un spēkā, lai pievērstu tēvu sirdis bērniem, vecāku sirdis bērniem, lai darītu ļaudis gatavs kungam. Tātad, vai mēs izjust un pieredzēt to, kas ir Kristus, kas ir šīs attiecības Kristu, mēs nevaram izvairīties no tā, ka mums ir jāizlīdzinās ar iepriekšējām paudzēm. Mums ir jāmeklē tie ceļi, kā šī paralīze, šis čokurs, tās dūrītes, ko es no rīta sacīju, kādā veidā šī paralīze mainās. Jo bieži vien tur, kur šis apiņķerējums ir, tas to varētu iztēloties tiešām tā kā tādu aizsprost uz upes. Viņš bloķē tavas dzīves traumi, viņš bloķē to, kas tev patiešām ir jādara, patiešām jāīsteno, patiešām kas ir tavs uzdevums. Un tas ir tas, ko mēs redzam arī pie šiem daudzajiem dziedināšanas gadījumiem jaunajā derībā, kur fiziskā dziedināšana ir tikai viens aspekts no tā, ko Jēzus dara, bet pie tiem cilvēkiem, kurus viņš dziedina, piemēram, pie tā paralizētā, par kuru mēs runājam pagājušajā svētdienā baznīcā, ka viņa dzīve atraisās, ka viņam grēki tiek piedot. Tas nozīmē, viņa dzīve kļūst dzīva, viņa dzīve kļūst radoša. Viņš beidzot sācis ir dzīvot. Un tāpēc, es domāju, tīpaši mūsu laikā mums ir svarīgi pievērst uzmanību Jēzum kā dziedniekam, Jēzum kā terapeitam, Jēzum kā tādam, kurš nevis mūs sūta kaut kur ārstēties vai saka, ka kaut kad jūs būsiet veseli, bet kurš pats ir šis ārstēšanās process. Un tas ir ļoti svarīgi, ka mēs redzam Jēzu šo te avotu, šo dziedināšanas iespēju, ka iegremdējoties tajās attiecībās, kuras mēs redzam viņā un tajās, kādas viņš dzīvo, ka mēs ļaujamies šai viņa pieredzei sastapties ar mūsu pieredzi, mēs topam dziedināt. Un tāpēc arī tik ļoti būtiski arī ir, ka tas patiešām nav tikai kaut kāds tāds mentāls process, kur mēs tur nonākam pie kaut kādas analīzes par savām iepriekšējām paudzēm, bet ka mēs ļaujam šai pieredzē notikt. Un tāpēc viena lieta, piemēram, ir
tas, ko jūs varat izdomāt vai saprast vai dzirdēt lekcijā. Un tas ir viens. Bet varbūt kaut kas pavisam cits ir tas, ko mēs piedzīvojam, ja mēs kaut vējām tajā dziedināšanas ceļā šeit uz to taku. Vai jebkādā cita veida dievkalpojuma veida pieredzē. Jo dievkalpojuma veida pieredzes ir ne tikai vārdi un lekcijas un informācija un pārdomas un jaunas idejas, bet dievkalpojuma veida pieredzes ir tie brīži, kur mēs piepieši sajūtam, ka mēs sastopamies ar to avotu, to dzīvo tu, kas stāv mums priekšā un kas izrais šīs pārmaiņas mūsos. Patiesībā visas lekcijas, visas pārdomas, visas grāmatas ir tikai sagatavošanās tam tiem īpašajiem dažiem cīdināšanas brīžiem, ko mēs katrs savā dzīvē varam piedzīvot šai, ko jaunā darība sauc par šo grēku piedošanu. Jēzus mums palīdz ieraudzīt to svētību, kur atrodas mūsu pamatā, tā, kas ir lielāka nekā viss tumas un samazgojumi. Viņš palīdz mums aptvert, ka mēs esam ne tikai mūsu dzīves apstākļu, pagātnes un notikumu produkts, bet mēs esam izpaukuši no lielas svētības. Un šie samazgojumi un šie melnie caurumi mūsu dzīvēs, kas ir un kas arī nāk no iepriekšējām paudzēm, tieši tur ir tā problēma, ka viņi paņem milzīgu daļu mūsu enerģijas. Taču tas paradoks ir, ka tie samazgojumi ir kā tāda akmeņi, kas ir priekšā šai ejai uz svētību. Un tāpēc tev vispār nav iespējams būt dziedinātam, atpestītam, dzīvot, piepildīt dzīvi, dzīvot, piesātināt dzīvi, ja tu mēģini ignorēt un neievērot šos samazgojumus. Viena tēma, kas saistās ar šiem samazgojumiem, ir tā, ka bieži vien mēs ļoti nopietni domājam, kādā veidā mūsu rīcība un sekas ietekmē viens otrs. Un tā ir tāda īpaša domāšana, ko mēs arī atrodam jaunā derībā, kas ir pilnīgi skaidri Jēzus mācekļiem, kad, piemēram, Jāņa evaņģēlī 9. Nodaļā mēs zinām to stāstu par to, ka šis no dzimšanas aklais cilvēks un Jēzus mācekļi jautā Jēzum, kas ir vainīgs, viņš vai viņa vecāki. Mācekļiem nav ne mazāko šaubu, ka tas, kas ar šo cilvēku notiek, ir sots, vai nu par viņa, vai par iepriekšējo paudžu grēkiem. Tas, kas viņiem ir pilnīgi skaidrs, ir, ka darbojās šī te cēloņa seku sakarība. Tas, ko mēs redzam pie Jēzus, tā viena lieta ir teikt, mēs teikt, ne, tas nav tā. Bet Jēzus, viņš nenodarbojās ar to, kāpēc šis cilvēks ir akls. Viņš vispār nenodarbojās ar šo pētniecību. Un tas ir tas, ko mēs pie viņa redzam. Ka Jēzus runā nevis par to, kas pie cilvēka ir noticis pagātnē, bet gan par to, kas grib notikt šī cilvēka nākotnē. Un mēs redzam pie viņa, ka viņš pasludina grēku piedošanu arī tad, ja nekādi īpaši grēki nav manāmi, un arī tad, kad cilvēks arī nav izrādījis kādu īpašu nožēlu par kādu nodarījumu savā dzīvē. Jēzus skats ir nevis vērts uz pagātni, viņš nemeklē pēc iemesliem un pamatojumiem un vainīgajiem, bet viņš skatās uz cilvēku, viņš skatās uz nākotni. Un tāpēc šī Jēzus atbild, ko viņš saka šajā stāstā, šajā notikumā Jāņa evaņģēlijā, viņš saka, nec viņš ir grēkojis, nec viņa vecāki, un tas, protams, ir dogmatiski nepareizi, jo viss taču ir grēcinieki, un kāpēc vai arī šis cilvēks tāds nebūtu. Bet es domāju, ka mums ir jāsaprot vienu lietu, ka, un tas aizstās ar šo dziedināšanas pieredzi, ka Jēzus piedošana ir tik radikāla. Viņa ir tik pārmainoša, ka viņa acīs grēks ir kā nekas, kā neeksistējošs. Viņš atšķirībā no mums pievērš vērību nevis grēkam, bet gan piedošanai.
Un viņš netaisās piesist akvo vai viņa vecākus pagātnei un teikt, tāds ir tas liktenis un tur neko nevar mainīt un tev vienmēr tādam ir jāpaliek. Viņš neiezīmē šo cilvēku kā grēcinieku un viņš, protams, arī kategoriski noraid šo teoriju par mūsu dzīves postu un problemātikām kā Dieva soda par grēkiem. Jo patiesībā šī teorija, ar kuru man arī bieži vien iznāk cīnīties svimnīcas darbā, tā ir teorija, kas ir ļoti demoniska un necilvēciska. Un patiesībā ideja par to, ka cilvēki kaut kas ļauns notiek tāpēc, ka Dievs viņu ir sodījis par to, ir radusies tikai tāpēc, lai attaisnot mūsu nevēlēšanos pievērsties šiem svimajiem vai likteņa sistajiem cilvēkiem. Ja mēs uzskatām, ka viņi savu likteni ir nopelnījuši, tad mums rokā vienkārši ir atruna, kāpēc mums arī nebūtu jāpievērš šiem cilvēkiem vērība. Bet Jēzus pievēršās tieši tam, kam mēs nepievēršam vērību, vai no tiem, kuriem mēs norobežojamies, un viņš nenopozicionē nevienu cilvēku grēcinieku rindās. Jo jebkura cilvēka nopozicionēšana grēcinieku rindās, tas vienkārši attaisno mūsu dusmas, naidu, novēršanos un tamlīdzīgi. Viņš pievēršās cilvēkam, viņš grib dziedināt viņa dvēseli, miesu un garu. Un tas vienmēr izdodas. Viņš uzvūko šo cilvēku un viņš ir dziedināts. Un tāpēc ir svarīgi redzēt, ka vai arī tas pirmais solis ir šie kāpēc jautājumi, kāpēc ar mani tā notiek, kā es varu ieraudzīt to, kas ar mani notiek, kā es varu to ieraudzīt iepriekšējās paudzēs. Tā interese nav saprast tikai. Tā interese ir, ka mēs pārvēršam to, ko mēs ieraugam, ka mēs nododam to Dievam, mēs nododam to viņa mīlestībai, viņa žēlstības spēkam, to, ko mēs esam ieraudzējuši, to postu, tos samazglojumus, tos tās noslēpumus, par kuriem nerunā, par kuriem mēs neko nezinām varbūt, kas tur ir bijis iepriekšējās paudzēs. Tad, kad mēs to apzināmies, tad, kad mēs to kaut vai intuitīvi sajūtam, tad, kad mums kaut vai rodas aizdomas par to, mēs nevis tagad uzkrāmējam sev uz galvas, vai kā gliemeži sakrāmējam savā mājā, un tad jo vairāk tad tur sakrājās, jo grūtāk mums ir dzīvot. Bet mēs nepārtraukti esam šajā kustībā iepretī altārim. Jo altārs ir vieta, kur notiek pārvērtība, kā mēs to zinām. Tur ūdens pārvēršās kristību ūdenī, tur maiz un vīns pārvēršās Kristus miesā, un asinīs un šī pārvēršanās jau nav fiziska. Bet šī pārvēršanās ir kā tāda metafora, kas pasaka, te kaut kas top jauns, te kaut kas top citādāks. Un manuprāt, tāpēc arī, nu ne visas, bet nu, jā, tādā tiešā burtiskā nozīmē tomēr lielākā daļa arī kristietības novirziena altārs, šī transformācijas vieta ir centrā. Mēs pulcējamies ap šo altāru. Arī dziedināšanas taks gals noslēdzās pie altāra, un arī rīt dievkalpojumā mēs stāvēsim ap altāru, ap vietu, kur notiek šī pārvērtība. Un tas ir tas iemesls, kāpēc mums interesē, kas tur mūsu iepriekšējās paudzēs ir. Tā ir nevis zinātniski interese, nevis tā interese, ka es tagad uzzināšu kaut ko tādu, un es tagad došos ar sarakstu pie saviem vecākiem vai pie saviem vecvecākiem, ja viņi vēl, piemēram, būtu dzīvi, un es prasīšu atbildību, es prasīšu paskaidrojumus. Nē, tas stāsts ir par to, ka man interesē to atklāt un ieraudzīt tāpēc, lai es zinātu, kas manā dzīvē brēc pēc pārvērtības, kas manā dzīvē brēc pēc transformācijas. Un tajā ziņā mums kā kristīgiem cilvēkiem ir patiešām tā milzīgā privilēģija, ka mums ir šis vektors pret altāri, mums ir šī kustība pret šo vietu, kur mūsu dzīve var pārvērsties. Un tāpēc es esmu nonācis, vēl varbūt pēdējās kaut kādās 15-20 minūtēs, diemžēl vēl pie tās galvenās varbūt tēmas, par ko es gribu jums pastāstīt, proti par genogrāmu. Un es zinu, ka daži no jums varbūt par to ir dzirdējuši, jo mums aprīlī notika viens tāds seminārs par genogramu un esam plānojuši arī šādu seminārs rīkot arī tālāk. Un tā ideja ir tāda, ka viens no veidiem, kā atklāt savas dzimtas samazglojumus,
kā viņus apzināties un nodot Dievam, ir genogrammas zīmēšana. Tā ir grafiska karte vai metode, kādā veidā mēs iepazīstam savu ģimenes sistēmu. Mēs katrs zinām, protams, ciltskoku, kur mēs sarakstam kaut kādus savus radiniekus, un tas tur ir dzimis tad, un tas tur ir dzimis kaut kad citā brīdī. Bet genogramma ir kaut kas daudz dziļāks. Tā atklāja mums, tā prasa no mums iedziļināšanos un jautāšanu un sarunas ar mūsu vecākiem, ar mūsu brāļiem un māsām, to, ko viņi atcerās, to, ko viņi apzinās. Un genogramma ir tā kā savas tādas emocionālās pagātnes kartes uzzīmēšana. Ir kā tāds paties mūsu katra dzimtas spoguls. Un viņu zīmējot, es mazliet varbūt tu it arī pastāstīšu, kā tas ir kā ar noteiktu simbolu palīdzību, tu uzzīmē dzimtas koku, kurā tiek attēlots vismaz iepriekšējās trīs paudzes. Un šāda dzimtas karte, tika izveidota apmēram 80. Gadu sākumā grupa ģimenes sistēma terapeita, viņi definēja tavus šos genogrammas simbolus, kā kaut ko attēlot, un tas ir veids, kā tu savāc informāciju un uzzīmē, un tas ir ļoti svarīgi, ka tu viņu uzzīmē, jo tu ar distanci var uz to paskatīties, tu uzzīmē to, ko tu zini par to, kas ir noticis tavā dzimtā. Un tāpēc genogramma, šī te grafiskā karte, viņa palīdz redzēt dažādus, piemēram, atkārtojošus simptomus, kas ir notikuši dzīvē. Tu piepeši var redzēt kaut kādas lietas, kas atkārtojās no paudzes paudzē, kaut kādas notikumus. Tu var piepeši redzēt kaut kādas kopsakarības, kuras tu var ieraudzīt tikai tad, kad tu viņus sakārto šajā kartē. Un tāpēc arī šī genogramma var palīdzēt arī rast tev kaut kādu priekšstatu par sevi savādāk. Jo viņa palīdz ieraudzīt to, kas ir apslēpts. Viņa palīdz ieraudzīt to, par ko mēs labprāt nerunājam. Tā palīdz ieraudzīt daudz patiesāk un reālāk to dzimtu, to ceļu, no kurienes tu esi nācis. Un tas man liekas pieder pie šīs cilvēkam dzīves otrās daļas, otrā posma, ka tev ir neizbēgami vienā brīdī jāpārstāj protestēt un dumpoties pret tiem cilvēkiem, ar kuriem, kuri tev ir, kuros, pie kuriem tu esi audzis un kur tev ir veidojuši. Tev ir jāatklāj pašam savu dvēseli, un tu to nevari izdarīt, ja tu nenostājies ar zinām distanci pret to ģimeni, kas tev ir veidojusi. Un tāpēc arī Jēzus runā par mātes un tēvu un māsu un brāļu un visu ģimenes pēdējās atstāšanu vai pat nicināšanu par šo realitāti, kur mēs nostājamies iepretī tam, kas tie ir un kas ir tās attiecības un kas tur veidojies un kas tur ir bijis zināms un kas tur ir bijis kaut kas apslēpts, un tu to ieraugi. Un tu saproti, kas ir tās svētības un kas ir arī tie samazgojumi un sapiņķerējumi. Kāds man visai tuvs psihologs Džons Brečovs, viņš ir uzrakstījis tādu vienu grāmatu, un viņš raksta par genogramu, par dzimtas noslēpumiem, un viņa prāt, genogramma ir šifrs, ar kuras palīdzību ir iespējams saprast jaunā gaismā savus ģimenes vēsturi, un tādā veidā arī izdarīt nepieciešamo vai mainītu nākotni, un viņš rakstā, subūt vienkārši mums nosīšu. Man nebija ne mazākā priekšstata par manām ģimenes problēmām, kuras noteica manu dzīvi, iekams es to neuzināju caur genogrammas simboliem. Tas deva iespēju daudz plašākai sevis izpratnēji. Es piepeši atskārtu, ka manai dzīvē tajā brīdī bija lielāka saistība ar manas ģimenes vēsturi un tās neapzinātajām ietekmēm nekā ar manu pašu. Tas man šķiet ir ļoti būtisks, ko es tagad pateicu. Viņš raksta, es piepeši atskārtu, ka manai dzīvei ir lielāka saistība ar manas ģimenes vēsturi un neapzinātajām ietekmēm no šīs vēstures, nekā ar manu pašu.
Viņš raksta tālāk, vietas, kuras es vienmēr uzskatīju kā manas paša personīgās iezīmes. Te viņš viņus nosauc, tās es būtu nenosaukšu. Tas viss piepeši atklājas pavisam citā gaismā. Genogramma palīdzēja man saprast, ka daudzi manas it kā paša dzīves aspekti patiesībā ir vairāk daļas no cauri daudzām paudzēm ejošā stāsta, nevis manas paša apzināts izvēles. Viņš raksta, ka pirmo reizi izveidoju savu genogramu, es pārsteigts ieraudzīju uzkrītošās līdzības, kas bija viens un tās pašas visu trīs paudžu garumā. Es ieraudzīju daudzās agrās laulības, jo sievietes gaidīja bērnus. Es ieraudzīju seksuālos traucējumus un traucētu intimitāti. Es ieraudzīju vairākās paudzēs, kā bērni kļūst par kāda no vecākiem kompensatoriem. Un es ieraudzīju daudz tumšos noslēpumus, kas kā neredzams avots izvērda savas sekas manas dzīves vidū un ietekmē manu brīvību. Es ieraudzīju to, par ko ar mani neviens nebija runājis, un genogramma priekš manas kļuva par galveno instrumentu, ar kur palīdzību atsveikt un atmūķēt savas dzīves noslēpumus, vāsts un svētības. Par genogramma simboliem jūs varat, tas tagad nebūtu iespējams man to kaut kā izstāstīt un parādīt. Es domāju, mēs katrs varam, pats vienkāršākais ir, teiksim, internetā atrast šo vārdu genogramu, ir dažas mājas lapas, kas patiešām palīdz šo genogramu veidot, bet tas, kas viņā šajā kartē tiek attēlots, to es gan labprāt gribētu mazliet nosaukt, ka tu veido šo kartu, šo dzimtas kartu, tad tu domā par valvībām, iepriekšējās paudzēs, tu mēģini saprast par kādiem slepeniem sakariem, par to, kuras attiecības bija noturīgas, kuras nē, par cilvēkiem, kas ir precējušies, bet dzīvo atsevišķi, par cilvēkiem, kuri šķīrušies vai ir samierinājušies pēc valvības šķiršanās. Tu domā par bērniem, par kas ir iepriekšējās paudzēs bijuši vienkārši saviem vecākiem dzimuši bērni, vai nedzīvi dzimuši bērni, vai zvaigžņu bērni, vai kur ir bijušas grūtniecības, kas ir bijušas pātrauktas. Tu domā arī par attiecību kvalitāti, tas ir šīs nometnes tāds tā līnija, vai ne? Jo genogramma tev prasa mēģināt no tava viedokļa pateikt, kādas attiecības ir bijušas starp cilvēkiem iepriekšējās paudzēs, vismaz divās vai trijās, kur viņas ir bijušas ciešas, kur viņas ir bijušas naidīgas, kur viņas ir bijušas naidīgas, bet ciešas, kur kāds ir ļoti pievērsies, uzklups tam otram cilvēkam, piesūcies pie viņa, kur tās attiecības ir bijušas pārraucas, kur šīs attiecības ir bijušas ar tādu dvēseles radniecību, kur ir bijušas arī izmantošanas, gan ķermenisks, gan emocionāls, gan seksuāls, kur ir bijušas atkarības, dažāda veida slimības, kur ir bijušas aizraušanās ar alkoholu vai ar narkotikām, kur ir bijušas kāds nopietnas fiziskas problēmas. Un tas, kas mūsu iepriekšējās paudzēs tam, kam ir jāpievērš uzmanība, un tas varbūt ir tāds mazliet praktisks, ko es tagad gribu pastāstīt, ka tad, kad mēs domājam par šīm iepriekšējām paudzēm, par mūsu vecākiem, par mūsu vecvecākiem un par viņu vecākiem, tad viens no lietām, kas ir tāda tā kā pazīmes, kur varētu būt šie samazgojumi, ar kuriem, kuras mums būtu jāapzinās un kur mums būtu jāliek Dievu priekšā, ir, piemēram, kur ir bijuši ārlaulības bērni, šķiršanās, mīlas afēras, abort, nedzīvi dzīmuši bērni, vārdarbība vai incests, vai pašnāvība, vai cīņas par īpašumiem un mantojumi, kur ir, piemēram, bijuši dvīņi, bet viņi ir sarāvuši attiecības, kur ir bijuši cilvēki, kas ģimenē ir kaut kāds melnās avis, kur ir bijušas izsūtījums vai aizbēgšana no dzimtās zemes, un kur arī notikušas pārmaiņas reliģijā, cilvēki novērsušies no Dieva, kur viņi ir mainījuši savas vērtības. Šīs te lietas ir tās tipiskās, kur mums ir jādomā, tur iespējams slēpjās kāds sapiņķerējums, tur slēpjās kaut kāds samazgojums, kas mums ir jāmēģina tā kā atrisināt. Savukārt tas, kas mūsu dzimtā signalizē par svētībām,
Un es domāju, tas ir arī daudz jau to ir teikuši un stāstījuši, ka, piemēram, bieži vien tādas svētības zīmes ir kādi cilvēki, dievbijīgi cilvēki, kādi mūsu vecvecāki vai mūsu tants vai onkuļi. Tās svētības zīmes ir arī cilvēki, kas nepieder pie tiešās ģimenes, kadreiz tie ir kādi skolotāji, kādi draugi vai mācītāji vai terapeiti, kas ir veicinājuši dziedināšanas procesu. Tie ir brīži, kur mēs esam sajutuši, kur kāds mums ir kaut ko labu darījis. Un bieži vien kaut kas labs cilvēkā, kā jau es teicu, šis labais arī tiek pārnests, viņš tiek pārmantots no paudzes paudzē. Un var gadīties tā, ka, piemēram, tavai vecmāmiņai, kas jau sen ir mirusi, viņā bija kaut kas tāds, kas turpina no viņa šī gara, turpina ietekmēt arī tavu dzīvi. Un tāpēc ir ļoti svarīgi domāt, kas šajā mūsu katra dzimtā ir šīs svētības un kas ir šies samazgojumi. Un tas ir tas, ko es tiešām aicinu, varbūt arī vairāk neko jums nestāstot, bet es aicinu jūs varbūt tam pievērst vērību šajās divās dienās. Tā viena lieta, ko mēs darījām šajā genogrammas seminārā, bija, ka mēs tie, kas tur piedalījāmies daži, mēs mēģinājām saprast, kas ir mūsu dzimtas svētības, kas ir šie cilvēki, kas ir šie notikumi, kur šīs svētības mēs varam atklāt. Un otra vieta ir, ka tu mēģini saprast, kas ir tie samazgojumi, kas ir tas, kas met ēnu, kas ir tās rīcības, tās izvēles. Un tāpēc tā pirmā lieta, ko es gribētu jums lūgt, ir, ka jūs šīs dienas brīvo laiku, kas būs 2 stundas, no 2 līdz 4, arī citus brīžus, kur jūs būsiet vieni, kur jūs varēsiet mierīgi staigāt, jūs padomājiet. Padomājiet par tiem cilvēkiem, kas ir jūsu vecāki, par viņu dzīvēm, par mūsu vecvecākiem, par to, kādas bija viņu dzīves, kādas bija attiecības, kas tur notika, kas ir tas, par ko jums ir varbūt aizdomas, bet jūs nezināt, kas ir tas, par ko viņi jums nestāstīja, bet kaut kā iekšē jūs jūtat, kas ir tie samazglojumi, kas ir tas no šīm paudzēm, kas varbūt nemaz arī nav tik acīm redzams. Un mans lūgums būtu, ka jūs mēģinātu kaut vai vienu šādu samazgojumu atpazīt savā dzimtā un atrast tam kādu simbolu. Šeit dabā ir milzīgi daudz dažādas lietas. Vai jums saprast, par ko es te stāstu? Piemēram, kad es zīmēju savu genogramu, tad es atklāju, ka ļoti iespējams daudzi mana vectēva, brāļi un māsas, kas nāk no Rietumu Ukrainas, ļoti iespējams ir, neviens nezin, kur viņi ir apglabāti. Un karu laikā tur daudz pazuda. Un piepieši tu to ieraugi, un tu apzinies, ka tur ir kādas bēdas un kādas sēras, kas iet cauri. Un, piemēram, es atradu smiltas. Vienkārši simbols bija smiltas, kas ir zīme tam, ka šiem cilvēkiem ir jātiek apglabātiem. Šiem cilvēkiem ir jānodod viņus Dievu rokās, un tas simbols bija smiltas. Bet ir daudz citu dažādu samezgojumu un sapiņķerējumu, un mēs varam meklēt šos simbolus. Un es aicinu jūs patiešām to darīt, un rīt, kad būs dievkalpojums, tad tur, kur būs altārs, tur būs arī eļļa svētībai, bet tur būs arī tāda vieta, kur mēs varam šo savu samezgojumu, šo savus paudžu vāstus, sauksim tā, atdot Dievam. Tur būs tāda vieta, kur varēs šos simbolus vienkārši novikt un atstāt un ļaut, vai Dievs to pārvērš vai uzticēties šai piedošanai par lietām, kas ir kaut kad varbūt notikušas, kaut kas tur ir bijis, vai mēs būtu no šīm lietām brīvi. Tas būtu kaut kas tāds, ko es gribētu jūs aicināt darīt.